Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā debesis ir apmākušās, daudzviet arī nokrišņu valsts rietumos un centrālajā daļā tas ir galvenokārt lietus, savukārt valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē slapš, sniegs un sniegs. Turklāt šorīt valdošais ir brāzmains dienvidrietumvējš, stiprākās vēja brāzmas ir Kurzemes rietumu piekrastē, kur tas pastiprinājies brāzmās līdz 17-22 metriem sekundē, bet arī citviet valstī brāzmains dienvidrietumvējš līdz 15-17 metriem sekundē. Gaisa temperatūra šobrīd Kurzemēs vārstās no +2 līdz +4 grādiem, valsts centrālajā daļā +1, +3, valsts austrumos gaisa temperatūra no 0 līdz +2, +3 grādiem. Un par braukšanas apstākļiem, tad šorīt galvenokārt valsts rietumu daļā braukšanas apstākļi ir apmierinoši uz galvenajiem autoceļiem. Sliktāk situācija pat labam ir vietām valsts vidienē, tāpat arī atsevišķi ceļa posmi Vidzemē un daudz vietu Latgalē galvenie autoceļi ir apledojuši. Par laikapstākļiem dienā, tad dienas pirmajā pusē vēl saglabāsies apmācies laiks, daudzviet ir gaidāmi arī nokrišņi, gan lietus, gan slapšnieks, valsts austrumos arī sniegs, bet sākot ar dienas otro pusi debesis pakāpeniski skaidrosies un pēcpusdienā vietām Kurzemē arī uzspīdēs saule. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no +3 līdz +4 grādiem, valsts vidienē +2, +3, Latgalē gaisa temperatūra svārstīsies no 0 līdz +1 grādam, Vidzemē +1, +3 un vēl dienas pirmajā pusē saglabāsies brāzmains dienvidrietumu vējš, stiprākās vēja brāzmas Kurzemes rietumu piekrastē līdz 17 metriem sekundē, bet dienas gaitā vējš pakāpeniski pierims. Tomēr visā valstī gan vējains laiks, gan arī nokrišņiem bagāta šī diena ir gaidām. Rīgā šobrīd ik pa laikam smidzina pūš brāzmains dienvidrietumu vējš līdz 15-17 metriem sekundē. Arī dienas laikā saglabāsies vēja brāzmas līdz 10 metriem sekundē. Dienas pirmajā pusē vēl Rīgā ir gaidāmi nokrišņi, gan lietus, gan arī slapš sniegs, bet dienas gaitā debesis arī Rīgā pakāpeniski skaidrosies un nokrišņi mitēsies. Dienā gaisa temperatūra būs robežās no +2 līdz +3 grādiem, vakarpusē ap +1.